šodien aizdīs spēle hokeja skola Rīga pret Zemgali LBTU. Redzam, ka Zemgali LBTU nostājusies HS Rīgas zonā, jau arī paspējas veikt spēlētāju maiņu. Laukumā Zemgalē pirmā maiņa. Ļoti bīstams augsts metiens garām vārtiem. Iegūst šeit ripu viesu komandu un var veidot kādu pretuzbrukumus hokeja skolas Rīgas vārtiem. Un šeit labi iespēja var būt Begovam. Begovs izraujas metiens un atvairās. Ļoti pārliecinošs Kufterins. Atsit metienu un arī piespiež ripu. Jā, liels prieks, ka arī Igauni ir gūši mācības no pirmās sezonas Oktobras hokeja līgā un spējuši arī pilnveidoties ar pilnvērtīgā sastāvu. Ļoti bīstams metiens. Tāds spēku paņēmies, tiesneša pārkāpumu nesaskata. HS Rīga atgūst ripu. Bīstami. Metiens garām vārtiem. Poļa izpildījumā. Ļoti bīstami. Kufterins. Ripa vārtu priekšā. Ripa nav piespiesta lēkā. Metiens vārti! Mārtiņš Karsums atklāja šīs dienas spēles rezultātu. Jā, nu kaut kādā veidā tur sagriež Zemgali pamatīgi karuseli pie rīdznieku vārtiem un Mārtiņš Karsums tagad gūst vārtus, pieredzējušais un atklāja tātad šīs spēles rezultātu. Ir īpaši virslīgā, tas ļoti svarīgs ir, kad tiekās tātad gan augstdaļas, gan apakšdaļas komanda, ka vārtsargs daudz var palīdzēt tātad dot šo te rezultātu. Tad tagad vēl Zemgali. Vārti! 2-0. Bernhards ieraida ripu vārtos, ko jāspēl 22 sekundes līdz tātad pirmā perioda beigām. Nu šobrīd jau gluži kā vairākumā zonā nostājušies Zemgales hokejists, paspēja arī mainīt sastāvu. Ļoti bīstams metiens. Un nav vārtī. Jā, nu Ričards Bernhards tur bija vārtu priekšā. Likās, ka tikai tur jātrāp ir, bet trāp viņš pārējo vārtu tīkliņu, tā kā bija ļoti tuvu. Vārtī! Tas par vārtu guvumu un gūst vārtus arī hokeja skola Rīga pirmo reizi šodien. Kristiāns Upnāns. Un kad tik tas nav pirmais metiens pa Plumiņu vārtiem šodien? Kopēji intrigājuši šie vārti noteikti mums ir par labu, lai šīs dienas hokejs ir interesantāks. Un ļoti bīstams moments. Kufterins jau kritienā spēja tomēr ripu noturēt ārpus saviem vārtiem. Izstāsta, ka viņam pazudus nūja. Un tagad bīstams moments Jelgavniekiem mazākumā, var viņi gūt vārtus un nav ripu vārtos atvēr šeit Kufterins vārtrāmi 0 tika saskaitīti. Ir atraduši ēgas, kā arī vārtrāmi rīdznieks metieni. Tad metiens atvēr Kufterins, vēl viens bīstams metiens, karusels, tur ripa nav vārtos. Vārtī! Tomēr ir. Nu, tur, kā tautā saka, ar gaļu. Ar gaļu, jā. Kaut kādā veidā atrod ripu vārtu. Tad, kam tiks ieskaļīt šie vārti, redzam atkal Mārtiņš Karsums tur vārtu priekšā. Nu, tomēr tiesneši rāda, ka dosies skatīties, vai viss tur ir pēc likuma burta. Mārtiņš Karsums dodās kā pirmais saņemt sveiciens no savas komandas, bet skatīsimies atkārtojumā, kas tad tur īsti ir noticis. Un laukumā jau nākošā Zemgales maiņa. Pēdējās sekundes otrajā periodā redzēsim, vai būs vēl kāds metiens šeit bīstami un ripa nav tur vārtos vēl viena burzma un skan sirēne. Pirmais pie ripas ir Zemgales spēlētājs. Izspēlē aizsargam Seils uz zilās līnijas. Metiens vārtu virzienā, bīstam vārtu priekšā izlēc ripa un Kufterins. Un HS Rīga dodās uz savā kārtējā uzbrukumā. Trešajā periodā īsti nesolkās ar tādu pamatīgi bīstams pretbrukums Mots. Millers Mots, vārtī! Vārtus Zemgali LBTU sastāvā guva Toms Mots. Jā, nu kļūdējās, tur rīdznieki aizsardzībā 3-2. Šeit tur izveidot tagad momentu Jelgavnieki, jo spēl Strāniekam spēcīgi atvēr labi Kufterins. Un pazaudēs ar Perins ripu, Strādnieks atkal dots uzbrukumā, piespēl Begovam. Un Kufterins kārtējo reizi glāb savu komandu. Millers ar ripu. Kontrolēt to vēl joprojām. Millers pats izlaužās vārtu priekšu līdz ar metienu. Ļoti skaists solo reids. Ļoti skaists solo reids Miller izpildījumā. Diemžēl pāri vārtiem. Un HS Rīga dabūna ripu laukā no zonas. Minūte jau nostāt šajā vairāk no spēcīgs metiens, kur Kufterins atvēra Mārtiņš Karsums, saglabāja ripu. Ļoti centās piespēlēt, Jelgavnieks saglabāja ripu. Un viltīgi vārti. Tas, ko piesaucām mēs. Mārtiņš Karsums hat-trick spēlē. Nu, redzēsim, vai laukumā tiks mestas arī kādas no cepurēm, bet
2,5 minūtes līdz spēles 3. periodam. Ja būs izdevies Agriniekiem tikt jau pie savas 11. uzvaras, un te gandrīz jau kā labi spēle tiešām arī skatoties tos citus rezultātus, jā, 1-6 un 1-9. Šeit iespēja Benhards. Ļoti bīstams metiens Benharda izpildījumā un Kufs Tēriņš. Ja kāds spēlētājs būtu jāizceļ no HS Rīga, tas noteikti būtu vārds ar Skan Sirēna. Un ar rezultātu 5-1 uzvaru izcīnās Zemgale LBTU komanda.